Laiks jūsmot un priecāties par dzīves skaisto harmoniju, bet jūtu sevī rūgtumu, nemieru un nicināšanu, kaut spētu es pīšos sadrupt, atomos sabirst un pacelties brīvi pret zvaigznēm. Nabaga cilvēks, tavas nopūtas un sāpes klīst vējos un zūd, nedzirdētas, neuzklausītas, tavas asaras līst bez gala, bet nav, kas tās nožāvētu. Tavi vaidi tik līdz ar tevi grims kapā un beigsies, velti savas lūkšanas raidu uz varano, bezgalīgo, augsto. Visumam gar tevi nav daļas. Pats sevī sāpes remdēt tik spēsi, pats sevī uzvaru gūsi vai sabruksi. Ārā līst lietus un gaudo vējš, loka kastaņu galotnes un smagi šalts. Skatos un redzu, jau lapas sāk bālēt, tik ātri, vēl taču jābūt zaļojošai vasarai. Jā, vēl jau ir, bet drīz būs rudens, drīz. Cik bezgala maz izliekas laika sprīži, kad tie jau pārdzīvoti, tikai dzīvojot tie vēl drusku sajūtami. Dvēsele tukša, nemieris nemoka, tikai tāds pelēks gurdums. Jā, pasaule taču mūžam paliek tāda pati, un viss ir labi, ja pats spēj tikt ar sevi galā un atrast līdzsvaru. Pašapmierinātība ir māksla, kura ne visiem pa spēkam, bet dzīvē ļoti noderīga. Ir brīži, kuros iezogas ticība, ka dzīve vienmēr nebūs tik pelēka, bet liekas tepat aiz muguras, kāds par to ironiski ņirgājas. Šķiet ir patiesība, ka tam, kas paceļas pār savu apkārtni un augstu plašāka skata, tam būs šķīstīties dvēseles sāpju ugunīs, un tie, kurus saucam par cilvēkiem, tie nereti sadeg un izkvēlo paši sevī.
Esmu jau krusta līcī. Sniegs nāk lielām pikām. Vesela kupana jau uz muguras. Jūtu nogurumu. Noeju pie kādas priedītes atpūsties drusku. Šeit aizvējš un sniegs arī skrien pāri. Tīkama sajūta, kā Ziemassvētkos. Mīksta, balta saga klāja zaļās skujas. Neatvairāma svētku sajūta. Un apkārt tāds klusums. Tikai vienmuļā šalkoņa. Tu tad kaut kādā brīdī ieeja pie tā galdnieka, vismaz materiāli, ja? Okay. Valērijas kaut ko tur buksēja, atkal aizmītis mājās, bet tad es kaut kādā brīdī pēc pusstundiņas aptuveni došos pēc tās loksnes, un, nu jā, tad vismaz ieeja materiāli sameklēt, ja? Okay, bet mēs esam no šitajiem te, kas tur stāv, kas tur bija. Ja tev sanāk, sāc ar roku no turienes. Ja vajag, es jau 5,9, bet jau neko neizsaka. Tas 5,9. Man teica, ka tas viss ir tā, kā... Nu, kaut ko sabiedrīsim, tā vai? Jo šitos centimetrus arī mēģināju, nu tā kā mēģinot palielināt tā, tad varbūt tie arī jātārēķina. Gribētos sapņot tā ilgi, ilgi, līdz beidzot nogrimt mūžības klēpī
un nekad vairs nedzirdēt trokšņaino dzīvi, nekad vairs neredzēt pelēko ikdienu, mūžīgās raizes, steigu, rūpes, centienus pēc labākas nākotnes, kas nekad nav sasniedzama, kas tikai kā māņu tēls rēgojas priekšā, bet tik līdz mēģinās to tvert, tas jau tālu prom un atkal vilina, parādīdamies jaunos veidos, un cilvēks atkal steidzas pēc tā, līdz beidzot nonāk uz tumšā kapa malas, kam pāri netiek neviens. Lēna veismiņa glauda seju, zaļās ceļmeles priedes šalts, tā klusi. Pretīm sveic dzimtenes krasti, kaili, ietinušies miglā. Izstālēm balta baznīca, svētnīca, kur nabaga sagraustais cilvēks iet apmierinājuma meklēt, padevīgās lūkšanās kādam visu varanam un žēlīgam valniekam. Cik daudz še nopūtni nav lauzušās no cilvēka krūtīm un asaras lijušas. Svētīgs tiešām tas, kas ticībā guvis līdzsvaru un aiziet no šejienes kā apskaidrots. Pieliesim, ka vēl bišķi. Šitādi daudz lieta. Baigi cietais paliek dalīts, ka tā līme vēl tur visu dalīmē. Tā jauksies. Tā lēnām. Tā tāds lido gaisa. Eju, kur piedams, bet tik sāpīgi sažņaudzas krūtis un acis aizmiglojas. Nezinu, kas ar mani notiksies. Jūtu, ka palieku svešs. Viņi cer un gaida uz mani, bet saites, kas saista šeit, šķiet irst, un jūtu sevi kā viļņu nestu projām no bērnības krasta. Kur izeja? Nezinu. Gars nomākts un drūms, bet ir tik tīkami apzināties, ka esi gluži svešs, nepazīts, niecīgs un neievērots. Ieskatoties tuvāk raibajā tautā, patiešām neatroda vairs otra tāda, sevim līdzīga, kurš būtu tikai viens, tādā pasīvā novērotāja lomā. Visi pūciņos omulīgi tērzē, šķiet neviens nejūtas lieks un nevajadzīgs.
Drosteliņa izcepusi kliņģeri, uz balta klātā galda smaržo lefkojas, Gunāriņš skaļi sauc tēte un grib, lai viņu padancinu. Gaidu krustdēlu atnākam, darbā jābūt tikai pievakarē. Stundas iet klusi, klusi svētu savu dzimšanas dienu.